Kāda ir lielo uzņēmumu ietekme uz tautsaimniecības datiem? Analizējot tautsaimniecības datus, bieži var saskarties ar pēkšņām dažu rādītāju svārstībām. Izrādās, mazā valstī šie dati īsā laika posmā var būt daudz nepastāvīgāki nekā lielās zemēs. Vai tāpēc būtu jāstraucas par valsts ekonomikas izaugsmi? Piemēram, rūpnieciskās ražošanas vai ārējās tirdzniecības ikmēneša dati var strauji svārstīties lielo uzņēmumu darbības dēļ. Pēdējā laikā novērojams apstrādes rūpniecības kritums, jo Liepājas metalurga ražošana ir apstājusies. Tas gremdē visas nozares rādītājus. Taču aina mainās, ja neņem vērā metāla apstrādes jomu. Bez tās apstrādes rūpniecībā pagaidām nekas nenorāda uz plašākām problēmām. Kamēr viens liels uzņēmums nekļūst par visas valsts grūtībām, satraukumam nav pamata. Taču jāatceras, ka lielajiem uzņēmumiem ietekme uz tautsaimniecību arī ir liela.